Straujais piena iepirkuma cenas kritums Latvijas lauksaimniekus nostādījis kārtējās krīzes priekšā, kad jāizvērtē, vai piena lopkopība ir nākotne. Saimniecībā Pūriņi lepojas ar priekšgājējiem, kas ar piena lopkopību sāka nodarboties jau pirms gandrīz 100 gadiem, un nākamo paaudzi, kas gatava turpināt strādāt laukos. Tagad gan jārēķina, kā izdzīvot, lai govis nenāktos likvidēt. Par to Dinī Jemeļānova. Apmēram 100 govis Pūriņos naktī patveras nevis kūtī, bet angāros. Saimniekot mūsdienās nākas aizvien atšķirīgāk, nekā tas tika darīts pirms 100 gadiem. Šovasar apmēram 100 tūkstošus eiro nācās ieguldīt lagūnas un starpmēslu krātuves izbūvē. Ņemti kredīti un tērēti finanšu uzkrājumi, ko izdevās sakrāt tajos pērnā gada mēnešos, kad piena iepirkuma cenas bija tuvākas Eiropas vidējam līmenim. Taču iepriekšējo 2 mēnešu piena iepirkuma cenu kritums dzen izmisumā. Ja nosedz visus samaksā, visus banku maksājumus, visus iepirktās barības, tad paliek pāri 1000 eiro. Ja šī nebūtu ģimenes saimniecība, bet tāda, kurā algo darbiniekus, tos nāktos atlaist. Pāris mēnešus ar cenu, kas ir 30 centi litrā, varēs dzīvot, bet neilgi. Sliktākais variants ir no otra gala pa vienam dzīvniekam sākt vest uz kautuvi. Vai govis to ir pelnījuši, lai vestu viņus uz kautuvi? Atšķirībā no Lietuvas lauksaimniekiem, kas šonedēļ pienu dalīja par velti vai lēja laukā, Latvijas lauksaimnieki šodien pārrunāja krīzes risināšanas iespējas ar zemkopības ministru. Secināts, ka būtu jāpalīdz saimniecībām palielināt apgrozāmos līdzekļus. Un tas būtu iespējams, piemēram, avansā izmaksājot platību maksājumus, ja vien būtu apstiprināts valsts budžets, stāsta zemnieku saimā. Bargāko attieksmi gan tur pret mazumtirgotājiem. Tā ir neizdarība no mazumtirgotāja puses, tāpēc arī mēs esam tik varbūt agresīvi šobrīd arī pret mazumtirdzniecības ķēdēm, kas, protams, šādu mājasdarbu var izdarīt, lai patērētājs ieejot veikalā, nevis 3 gadus pērk Andrilas pienu, domājot, ka tas ir Latvijas izrādās. Nē, tas nav Latvijas, ja? Lai viņam būtu skaidri identificējams, kas tad ir Latvijas produkts. Šobrīd Zemkopības ministrijā top informatīvais ziņojums, un viens no piedāvājumiem īstermiņā varētu būt pievienotās vērtības nodokļa mazināšana. Piena un citiem pārtikas produktiem. Tomēr ministri ieskatā nepieciešams ilgtermiņa risinājums. Piemēram, jāpārskata nodokļu politika, lai veicinātu jaunu piena produktu ražotņu veidošanu Latvijā. Tas, ka kādā brīdī pie būtisks tirgus svārstības, kāds no tirgus aiziet, pārorientējās, teiksim, uz kādu citu lauksaimniecības nozari, kas nav ar pienu saistīta, tas ir normāls process. To arī nav katra neefektīva mājasaimniecības, lauksaimniecības uzņēmums jāglābi, ja tas ir neefektīvs, ja? Jāglābi nozara kopumā. Tikmēr Pūriņos vērtē, grūtāk šobrīd ir vidējām un lielajām saimniecībām, un tieši tās veido lielāko daļu nozares. Kā mums Delaval kompānija, kas lika robots iekšā, teica, nu, vēl nevienam no kūts robots nav iznests ārā, nu, bet tad jau iznāks tā, ka būs viņi jāiznes ārā. Dinija Jemeļānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.